Ģimenes ārsti mainījuši streika formu un tagad dienā pieņem tikai noteiktu skaitu pacientu, turklāt nenodarbojas ar pieaugušo pacientu veselības profilaks. Tiesa jau izskan, ka šāda pieeja pašus ārstus nostāda visai muļķīgā situācijā, jo nav skaidrs, cik iedarbīgs un cik daudz daktera atbalstīts ir šāds pusstreiks, ja tā var teikt. Vai ģimenes ārstiem ir lielās mediķa arodu organizācijas Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrības atbalsts? To jautāsim tās priekšsādātājiem Valdim Kerim. Labrīt! Labrīt! Pats esat paudzis, ka valdība ģimenes ārstiem ir izteikusi apsveram piedāvājumu šajās daudzajās sarunās. Vai ģimenes ārstu streiks jūsprāt ir pamatots un jums ir izprotama tā forma? Katram ir tiesības aizstāvēt savas intereses likumā atļautajā kārtībā. Ģimenes ārstu asociācija ir iesniegusi streika pieteikumu. Šis pieteikums nav likumā noteiktajā kārtībā apstrīdēts, līdz ar to no likuma viedokļa viss tā kā būtu kārtībā. Arī neviena institūcija nav streika laikā iesniegusi tiesai prasību atzīt, ka kaut kas neatbilst likumam un tāpēc streiks būtu jāpārtrauc. Bet kas gan šobrīd ir dīvaini, tas, kādu formu streiks ir pieņēmis. Proti, cilvēki iet uz darbu, veic savus pienākumus, saņem par to naudu un saka, ka viņi streiko. Tas īsti labi vairs nav, jo tas devalvē streika iedzienu pēc būtības. Jūsuprāt, vajadzēja turpināt streikot tādā stingrākā režīmā vai līdz šim streikam vispār nebija jānonāk? Ar vārdiem tomēr nevajadzētu spēlēties. Ja ir streiks, tad darbs nenotiek. Ja notiek darbs, tad tā vairs nav streikošana. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc mūsu arodbiedrība nav pēdējos gados organizējis streikus. Mēs esam divreiz to darījuši, 2002. un 2008. Gadā, taču mēs arī saskārāmies ar to, ka slimnīcas, kuras šobrīd sniedz pārsvarā neatliekamo palīdzību, pēc būtības streikot nevar, un tāpēc mēs arī nespēlējamies ar to. Vai ir taisnība, ka ir gadījumi, kad ģimenes ārsti streika laikā ir palielinājuši savu pakalpojumu maksu? Ir jums tāda informācija, jo mums tāda izskanēja? Tas ir izskanējis plašsaziņas līdzekļos, jo streika laikā viņi sniedz maksas pakalpojumus. Maksas pakalpojumu cenrādes, cik zināms, pārsniedz līgumā noteikto cenrādu. Un, no, līdz ar to tā varētu būt, kā jūs sakat. Ja? Cik ētiski ir šāda rīcība? Nu, tas ir mazliet sarežģītāks jautājums. Lūdzu, izklāstiet savu viedokli. Ja no vienas puses slimnieks tā kā saka, ka dakteri palīdzēt, es esmu gatavs maksāt pats, nu, grūti ārstam būtu atrast argumentāciju, kāpēc atteikt pacientam. No otras puses atkal, nu, ja tu tā kā mēģini panākt labvēlīgākus līguma nosacījumus strīdā ar valsti, un tanī pašā laikā rādi, ka to arī bez līguma var labi nopelnīt. Varbūt, ka tas patiešām ir kā papildus arguments. Nu, te nav tik viegli atbildēt tā momentāli. Arī veselības strateģiskās padomes locekļu domas par kapitācijas naudas palielināšanu dalās. Vai jūsuprāt, ģimenes ārsti ir starp tiem mediķiem Latvijā, kuru atbalstam un finansēšanai šobrīd ir steidzami jānovirza līdzekļi? Steidzami jānovirza līdzekļi ir visas nozares atbalstam un glābšanai, un tieši tāpat kā ģimenes ārstu kapitācijas nauda varētu būt nepietiekama, tā arī slimnīcām noteiktie tarifi par sniegto palīdzību pilnīgi noteikti ir zem pašizmaksas. Jautājums, kurā brīdī un kādā veidā to visu sakārtot, un vai patiešām ir jāsāk tieši ar ģimenes ārstu kapitācijas naudu? Tas ir tas jautājums, jo tas, ko mums saka premjers vakar šeit raidījumā, veselības aprūpē ir nozeres, kas ir vairāk apdalītas par ģimenes ārstiem, tāpēc nav pamata gaidīt, ka valdība mainīs savu pozīciju un ģimenes ārstiem izteiks kādus vēl labvēlīgākus piedāvājumus. Vai ģimenes ārsti jūsuprāt ir tie, kuri ir šai prioritāšu augšgalā tieši no algu un finansējuma palielinājuma viedokļa? Redzēt, te mēs nonākam pie jautājuma, kā vispār tik tālu tā situācija varēja nonākt, runājot par valdības pozīciju, par Saeimas pozīciju, jo pavisam nesen mēs kopā ar ģimenes ārstu līderiem stāvējām pie Saeimas, brīdinājām par zaļās nāves parādīšanos un klauvējām pie politiķa sirdsapziņas pie Saeimas durvīm ar aicinājumu beidzot sāciet rīkoties atbildīgi, tā kā to prasa laba starptautiskā prakse. Mūs, diemžēl, toreiz nesadzirdēja, nu, tagad ir tās sekas.
Bet tas tā nav īsti atbilde uz jautājumu, vai ir kaut kāds prioritāšu saraksts jūsu skatījumā, kurām nozarēm visakūtāk šobrīd medicīnas sistēmas ietvaros ir vajadzīgs finansējums? Teikšu vairāk. Vakar, kā mēs zinām, valdība atbalstīja informatīvo ziņojumu par reformu plānu veselības aprūpē. Jāsacina, ka veselības ministrija droši vien darba steigā aizmirsa ar mums apspriest pat šī ziņojuma projekta oficiālo versiju, jau nesaku nemaz kaut ko par saskaņošanu. Līdz ar to rodās iespējas, ka valdība atkal tā kā mēģina noslēgties savā pasaulē, savā akvārijā, distancējoties no sociālo partneru viedokļa par notiekošo, un te es saskatu nopietnus riskus situācijas attīstībai ilgtermiņā, gan attiecībā uz stacionāro sektoru, gan uz ambulatoru. Parunāsim konkrētāk tieši par jūsu aizskarto tēmu. Kā jūs prāt, tad vismaz no tās, labi, komunikācija ir problēma, bet vismaz no tās, teiksim, publiskās informācijas un tās informācijas, cik ir jūsu rīcībā un arī tiekoties ar nozari, kad nu tas sanāk, ka, es domāju, ministrija, kā šobrīd virzās tā veselības nozares reforma, gan runājot par slimnīcu tīkla optimizāciju, gan runājot par sociālā nodokļa palielināšanu, tādējā drodot papildus līdzekļus veselībai un savā veidā ieviešot apdrošināšanu. Vai tas ir pareizais virziens? Nodokļa progresivitātes ieviešana tas noteikti ir pareizais virziens. Tas atbilst labai starptautiskajai praksai. Šāda praksa ir lielākajā daļā pasaules attīstīto valstu. Un ja reiz mēs esam pievienojušies OECD klubiņam, tad mēs esam atzinuši, ka mēs esam starp šīm valstīm, un tad arī atbilstīgi ir jārīkojas. Un, protams, ka ja nebūs papildus finansējuma veselības nozarei, tad arī nekāda situācijas uzlabošana pēc būtības nebūs iespējama. To ir atzinusi gan Eiropas komisija, gan arī OECD, gan arī Pasaules banka. Tā kā šis virziens ir jāattīsta. Cita lieta, cik konsekventi politiķi gatavojas to darīt, vai viņi gatavojas patiešām pēc būtības izpildīt solījumu, ko mēs no viņiem panācām, proti, finansējums nozarē tiks būtiski un secīgi palielināts tā, lai 2020. Gadā sasniegtu vismaz 4% no iekšzemes koprodukta un no šī papildus finansējuma novirzot būtisku naudas daļu, mediķu darba samaksas paaugstināšanai. 4% it kā ir apsolīti, algas arī it kā pieaugs, tad vienīgā problēma šobrīd ir plāna izpilde un komunikācija. Varam tā nodefinēt? Jautājums ir par to, vai šie solījumi, kas pagaidām ir faktiski vairāk kā labas gribas izpausmi, jo normatīvajos aktos to pagaidām vēl neredzam. Konkrēti runa par veselības aprūpes finansēšanas likumprojektu, kurš šobrīd top, un arī tur mēs esam jau savu viedokli pauduši. Bet jautājums, vai politiķi gatavojas pat tiešām rīkoties tā, kā viņi ir solījusi, ja tā būs kārtējā čuriku spēle, ar ko mēs sastapsimies. Un tad, protams, būs milzīga vilšanās, un es domāju, ka to vislabāk parādīs nākamā gada budžeta veidošana, un pēc tam sakojošajās saimas vēlēšanās, rezultāti būs droši vien atbilstīgi. Ja?